kāpēc tu nolēmi, ka tev ir jālauž sevi, jābrien grūtībās un jāatmet? Pirmkārt, es tās nesaukšu par grūtībām, bet par sevis disciplinēšanu un ierobežošanu. No vienas puses tā ir askēze, jā, piekrīt. No otras puses paģirs ir aizvien smagāks. Aizvien smagāk tas ietekmē arī organismu motoriku. Pats pirmais bija, ka es smagi saindējos un nokļuvu linezerā infekciju nodaļā ar aknu toksisko hepatītu ar zeltenām acīm. Ja, un tur jau ļoti smagā gadījumā var arī atdot galvas.